Re, viss ēters ir te! Bet nu no izpostītās Amerikas vidienas pārcelsimies uz Latvijas dabas ainavām, kurās jau daudzus gadus izplešas invazīvās sugas. Un tieši tām uzmanību šogad pievērsīs projekts Dabas koncertzāle. Visā Latvijā izvietot jauni vides objekti par invazīvajiem augiem un dzīvniekiem, veidojot tādu kā izziņas staku tīklu. Viens no tās pieturpunktiem atrodas pie Jaundomas Muižas Krāslavas novadā. Atšķirībā no citām reizēm dabas koncertzāles uzmanības centrā šogad ir nevis aizsargājumi, bet invazīvi augi. Informācija par tiem trīs valodās apkopota 15 jaunos interaktīvos vides objektos. Katrs no tiem krāsu ziņā ir citādāks un vēsta par bioloģisko daudzveidību apdraudošām sugām. Piemēram, Jaundomas Muižas dabas takā tā ir zeltslotiņa. Šis vides objekts ir ļoti pieskaņots Kanādas zeltslotiņas tiem dabiskiem toņiem. Izmantot speciālu programmu var pīnokt un uzskanēt QR kodu, atvērt video gidu, kurš izstostās visu informāciju un arī parūdās, kā tad dabā izskatās un kur arī aug un kā cīnēties ar šo augu. Dabas koncertzālē radiet arī dažādi muzikālie skandarbi, kurus arī var uzaklausēties. Tas ir laiks, kad tieši iepazīt šo te sugu, jo ar dažām no tām ir jācīnās jau tiklīdz viņa tur sākusi dīgt, pirms vēl viņa ziedējas. Ja mēs tos vidus objektus izvietojam vasaras vidū, tad varbūt jau ir nedaudz par vēlu. Dabas aizsardzības speciālisti aicina iedzīvotājus iepērkot nezināmas izcelsmes augus no citām valstīm būt vērīgākiem, jo nereti invazīvo sugu izplatību veicina tieši neziņa un nepareiza rīcība. Cīnīties ar šīm te sugām, kādu varbūt izrokot, izravējot, ja kā tatāries salātu vai krokai no rozi. Nu, ar latvāni tur ir daudz nopietnāka cīņa. Kanādas zeltslotiņa, puķu spriganes, tās atkal pļaušana pirms vēl nav noziedē. Un izsējušās. Vides objekti veltīti Spānijas kailgliemezim, ošlapu kļavai, krokainēja rozē kāpu zonā un citām invazīvajām sugām, un tie izvietoti Nacionālo dabas parku teritorijās gan tuvāk pilsētām. Tas tiešām Latvijā vīno ir tādā kā vīna dabas takā, kuru var cilvēki izstaigot dažādos Latvijas vītos. Dabas koncertzāles aktivitātes norit jau vairāk nekā 15 gadus, un tās sociālo tīklu lapās sākot ar 13. decembri būs pieejami arī izzinošu sarunu ieraksti ar zinātniekiem un mūziķiem. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.